Labrīt, šorīt Latvijā skaidrs debesis, nokrišņu nav, valdošais lēns mainīgi virzienu vējš un gaisa temperatūra Kurzemes vidienē pazeminājusies līdz plus 3 grādiem, citvietās vārstās no plus 6 līdz plus 10. Dienas pirmajā pusē vēl daudz viet uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā daudz viet ir gaidāms arī lietus. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē no plus 13 līdz plus 17 grādiem, Kurzemes centrālajā daļā kā arī Zemgalē līdz plus 19 plus 21 grādam, Vidzemē dienā gaisa temperatūra no plus 13 līdz plus 17, Latgalē plus 18 plus 20. Bet dienā valdošais būs ziemeļu puses vējš, līdz ar to šķitīs, ka ir vēsāks un pēcpusdienā un vakarpusē vējš pastiprināsies brāzmās līdz 10-16 metriem sekundē. Rīgā rīts ir saulēns, šobrīd gaisa temperatūra plus 10 grādi, dienā tikai nedaudz gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 15 grādiem. Ja dienas pirmajā pusē vēl uzspīdēs saule, tad dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un vakarpusē arī Rīgā ir gaidāms.